Man īstenībā tajā dienā bija brīvdiena. Es no rīta ieslēdzu Befiņu radio un pēkšņi spēlēju simfoniskā mūzika, kas man tajā laikā nemaz tik liels prieku negradīja. Nu, pēkšņi kaut kas ir noticis valsts. Tā jau nebija momentā, kad tur tev visi stāsta. Tad bija ziņas un tad varēja saprast, kad ir kaut kas īpašs noticis. Nu, protams, tajā laikā es biju brīvs, es braucu uz pilsētu un skatījos, kas notiek. Un tad es sapratu, ka tā atmosfēra ne īpaši tāda patīkama ir. Jo es dzirdēju, kad ir televīzijā ir notikuši tādi un vai savādāk notikumi, redzēju to helikopteru gaisā, un tad es aizgāju uz Doma laukumu. Doma laukumā diena dalīja savu speciālu izlaidumu X stundu. Ja, un tad es to dienu dabūju tieši, viņu atvedu no tipogrāfijas. Man bija tāda misijas apziņa. Es gāju, braucu ar tramvaju, ar trolejbusu un autobusu. Un dalīt tiem cilvēkiem, protams, gribēju vairāk, bet nu, tie numuri cik bija, tik bija, bet tā apziņa, ka tu cilvēkiem stāsti, kas ir noticis tāda, šodien es nezinu, man tāda vairs būtu, bet toreiz bija tiešām tāda, ka gribējās visu darīt. Es nevarēju pastrādāt, jo mums pirmkārt arī nebija tehnika, tehnika bija paņēmuši un paldies Dievam visiem tehniskiem darbiniekiem, viņi bija noslēpuši. Jo viņi saprata, kas var notikt, ja, un viņi bija to tehniku pa kluso aizveduši no televīzijas un nolikuši.